Mīgs Babris pēc trakas, fantastiskas spēles starp Petra un Rabu. Beigās Petra uzvara 7-6. Kā vispār var aprakstīt pāris vārdos to, kas tikko notika elektromobiskajā centrā? Man liekas, pēdējā minūtē, cik 4 goli sanāca, arī komandai pa 2 vārtiem. Tad es pat nezinu, baigi laba spēle bija, man liekas, līdzitēji atnāca nenožēlēt, tas tiešām. Spēle kā pa kalniem, bijāt vadība, bijāt arī iedzinījos mači ievadā. Pastāsti par pašu sākumu, kā Rabai izdevās gūt 2 vārtus, kāpēc varbūt pirmās 10 minūtes neizskatījāties tik labi? Man liekas, mazas kļūdiņas sasumējās kopā un sanāca tā, ka viens tur nenostrādāja līdz galam cits tur. Un sanāca tā, ka no standarta pirmā laikam ielēdām, otro nesaprašanās vienkārši bija, bet sezonas laikā viss būs kārtībā. Pats šodien guvu 2 vārtus, panāci arī savu brāli rezultivitātes ziņā. Jums tagad savu sancensību šo zonu? Galvenais ir uzvara pārējais tā nosacīti. Par pēdējām minūtēm, pēdējām sekundēm pastāst varbūt vēlreiz, ka tu redzēji, kā vispār futbolistiem sajusties laukumā šādā brīdī, kad katrā sekundē bumba var ielidot vārtos? Vispār nesaprotu, kas notiek laukumā, jo kā pa kalniem, kā pa lijām pilnīgi. Vielaižam ārtus, liekas, ka visas spēle beigusies, bet jāturpina. Uzreiz iestam, uzreiz emocijas pacilātas. Un es nezinu, ko teikt, vienkārši forši spēlē šitādā spēlē. Kā ir tev sajusties Petro komandā? Šobrīd 5 spēles esat līderos. Pastāsti vispirms arī, kā pievienojies Petro komandai, vai bija arī cita varianti un kā patīk tagad? Nē, uzreiz pagājušās sezonas beigās jau zināju, ka visticamāk būs Petros, jo pabeidz 12. Klasi un gāju uz Rīgu un zināju, piedāvāju un aizgāju arī uz Petro, bet cita varianta īsti nebija, jo jau zināju, kur iešu un ko darīšu. Pastāsti, vai tas arī bija saistīts ar turpmākām gaitām, ar izglītību? Jā, tā kā pirmais gads, manuprāt, kad Petro sadarbojas ar biznesa augstskolu turību un jā, tā kā viss kārtība, gan izglītība, gan futbols, viss varši pagaidām. Pagājušajā sezonā ar kolēģiem jautājām, vai Nikars šo zonu ir gāžāms nākamā spēlē jums tieši pret Nikaru, un tad droši vien jāsaka, ka tiešām viss ir iespējams. Viss ir iespējams, redzēsim, kā būs. Labi, paldies tev, Lērēs, apsveic ar uzvaru.